Re, viss ēters ir te! Un par to, cik svarīgi ir komunikācija, arī mūsu kolēģis Ines Supes nākamais stāsts. Un tajā tiešām emocijas sit augstu vildi, jo ir gan greizsirdība, gan nodevība, gan divu kaimiņieņu attiecību diezgan liela sāsināšanās. Un tas viss saistīts ar to, ka viens ir izvēlējies dzīvot divās ģimenēs. Sieviete sūdzās, viņš dodas ciemos pie kaimiņienes un nenāk mājās mēnešiem ilgi. Un tas nav viņas vīrs. Ir runa par kaķi. Sakiet lūdzu, kā cīnīties ar to, ka kaimiņi regulāri izrādot pārāk lielu mīlestību baro tavu dzīvnieku. Visi zina, kur dzīvo kaķis un ka viņam ir ģimene un mājas. Rezultātā viņš nenāk mājās vairāk nekā mēnesi un dzīvo divās ģimenēs. Es vairs nevaru izlaist savu mincīti ārā. Ceturtajai studijai gan neizdevās sazināties ar pašu kaķu saimnieci, bet pēc vēstulē rakstītā var spriest, ka 8 gadus vecais kaķu puika ir kastrēts. Tātad saimniece par savu dzīvnieku rūpējas. Dodamies pie speciālistiem, lai noskaidrotu, kā rīkoties šādā neērtā situācijā. Brīnišķīgi, nu, kaķiem ir divas mājas, kur viņu ļoti mīl un aprūpē. Un kāpēc ne? Es domāju, ka nu, jebkurš kaķis ļoti laimīgs būtu par tādiem apstākļiem. Kaķis ir teritorijas dzīvnieks un viņš šo savu teritoriju apziņ ļoti uzmanīgi. Un ja viņam tur tuvumā, pretējā kāpņa telpā dzīvo arī ļoti labi cilvēki, kas ir viņu pieņem pie sevis, viņu baro, viņu saglauda, samīļo, nu kāpēc ne? Nu, tā jau ir viņa izvēle. To mēs nesapratīsim, kāpēc viņš varbūt tur paliek mēnesi vai divus vai dažas dienas. Nu, viņš ir pieņēmis kā savus saimniekus, kā savu teritoriju, viņam tur ir labi, viņam tur ir komfortabli, nu tā viņš arī dzīvo. Mūsu ģimene tam ir spilgts piemērs. Viens no mūsu kaķukiem, viņš jau gan tagad ir citos medību laukos, viņš iemanījās tā, īpaši viņš gaidīja brīžus, kad kaimiņiem sabrauc ciemiņi. Viņš novēroja mašīnas, ka piebrauc, ka tur ir tā skaļāka un mūzika vai skaļākas runas. Un tad noteikti viņš devās uz turieni, jo viņam ļoti patika, ka visi viņu abrīno. Jā, un tā kā tas tāda arī ir kaķi, ļoti tāda komunikabla un draudzīga kaķi, kam patīk iet ciemos. Kaķis vienmēr meklēs un arī atradīs sev izdevību. Tas secināts pētot 10 000 gadu ilgo laika periodu, kopš kaķis ir sācis dzīvot pie cilvēka. Atšķirība kaķim un sunim, nu, tā arī ir tā būtiskākā, kad suns ļoti pieķerās cilvēkam, viņš ir atkarīgs no konkrēta cilvēka, vienalga, kurā vietā viņš atrastos, viņam ir svarīgāk, lai viņam ir tas viņa saimnieks blakus, viņa mīļotais saimnieks, bet kaķim viņam patiesībā būtu diezgan vienalga tajā viņa mājā, kur viņš dzīvo, kas viņu tur barotu, galvenais, lai viņu barotu un aprūpētu un viņu lolotu un spēlētos. Nu, tik ļoti pieķeršanās nav. Par šiem kundzēm nu, es tiešām ieteiktu nu, vienai nopirkt šokolādes tāfeli, otrai uzvārīt kafiju, aiziet vienai pie otras ciemos, izrunāties, cik viņām ir paveicies, ka tik kolosāls kaķis ir izvēlējies par saimniecēm viņas abas. Nu, tā kā nevajag strīdēties kaķa dēļ un kaķim vajag ļaut brīvību, ja viņš ir sterilizēts. Tad viņš drīkst staigāt no vienas kundas pie otras un izvēlēties garšīgāko pusdienu piedāvājumu. Ik katrs kaķis ir pelnījis savas mājas, un starp citu arī katrs cilvēks ir pelnījis savu kaķi. Jo murātājs jūsu mājā ienesīs īpašu auru. Starp citu Ulubelē savu īsto cilvēku gaida vismaz 150 murātāju. Inese Supe, Alvis Balodis, 4. studija.